Re! Viss ēters ir te! Ministru prezidents Krišjānis Kariņš cer, ka visi viņa valdības ministri saņems pielaidi darbam ar valsts noslēpumu saturošu informāciju. Kuram atļauj dot un kuram ne, valsts drošības iestāžu veikto pārbaužu rezultāti varētu būt zināmi nedēļas laikā. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Ministru kabinets drīz jau būs nostrādājis 100 dienas premjera Kariņa vadībā, bet pielaidi valsts noslēpumam no 14 valdības locekļiem ar vienu vēl nav saņēmuši 4. Iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents, ekonomikas ministrs Rāvs Nemiro, labklājības ministra Ramona Petrāviča un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce. Uz šo 4 ministru lūgumiem pēc pielaidēm atbilžu nav jau krietni ilgāk par parasto laiku, kas pēc SABA direktora Jāņa Maizīša iepriekš teiktā ir aptuveni 2 mēneši. Ministriem ilgās gaidīšanas iemesli neesot zināmi. Arī neviens ar maniem nav kontaktējies. Un nekāda papildus informācija nav pieprasīta. Es neesmu arī nesaugs, ne intervēs, nekādu jautājumu man uzdot. Manā rīcībā nav nekādu risku, lai šādu pielaidu pie valsts noslēpumu neiegūtu. Es pieļauju domu, ka tas jautājums tur tiek risināts. Es uzticos drošības iestādēm. SAP direktors saka, likums nav pārkāpts, jo arī tad, ja pārbaudi nevar pagūt 3 mēnešos, tad termiņu vēl var pagarināt uz 3. Tas apjoms, kas ir jāpārbauda, ir ļoti dažāds, un tas ir tas galvenais kritērijs šādās situācijās, kad ir jāizšķirās par to vai citu lēmumu. Kad šie lēmumi varētu būt gaidām? Es ļoti ceru, ka tuvākās nedēļas laikā vismaz daļa no lēmumiem tiks pieņemta. Visilgāk, nu jau vairāk nekā 5 mēnešus, pielaidi ir gaidījis no KPVLB saimā ievēlētais deputāts Aldis Gobzems, kurš solīs par pārmērīgu gaidīšanu sūdzēties tiesā. Gobzemam atbildi par pielaides saņemšanu SAB esot solīs sniegt rītdien. Bet par to, cik ilgi būs jāgaida 4 ministriem, pagaidām vēl skaidrs nav arī valdības vadītājiem. Man nav nekāda informācija ne par pagarinājumu, ne par nepagarinājumu, bet man arī vēl nav informācijas, ka kādam ir atteikts, tad es pieņemu un es uzticos mūsu kompetentām iestādēm, ka viņas strādā un laika gaitā es sagaidu un ceru, ka visiem valdības ministriem būs šīs pielaides. Kariņš gan atzīst, ka pie valdības galda ir stabils vairākums ar tiem ministriem, kuriem pielaides ir, un valdība varot strādāt pilnās parā bez traucējumiem. Līdz Krenbēga, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.